pāris zemāk, man tirdzis tāpat. Kuras ministri ir pārzņēšas jaunasko organizācijas sektors, tas ir atvešpiedrības. Jūsu ministrijas ir kultūras, ir citām. Runājot par biedrībām un nodibinājumiem, formāli par tiem atbildētu tieslietu ministrija, kā zināms, visas ir reģistrētas uzņēmumu reģistrā. Sadarbības saturjomā notiek pēc profilu biedrības. Ja ir ļoti dažādas truškopu biedrības sadarbojas ar zemkopības ministriju, jūsu biedrības, manuprāt, tomēr ar izglītības un zinātnes un kultūras ministriju. Tad ir man mums otrs jautājums. Valdības deklarācijā pretī veicināt sadarbību ar ārzemju latviešu biedrībām, veicināt viņu izdzīvošanu, praktisku un tā tālāk. Kādēļ šāds līdzīgs punkts nav par Latvijas latviešu biedrībām? Tas nekur nav pieminēts. Jā, laikam tāpēc, ka tas ir pats par sevi saprotams, jo jā, tik tiešām mums šāds punkts ir. Es jau teicu, ka es noslēdzu līgumu ar PBLA, ka mums ir ļoti aktīva sadarbība ar Eiropas Latviešu apvienību un tam līdzīgi, bet tikpat aktīvi ir arī ar atsevišķām latviešu biedrībām. Bet varbūt tik tiešām, jā, varam precizēt, ja nākamā valdība to uzskatīs par nepieciešam, pieminēt arī latviešu biedrībās kā tādas, tikai es uzreiz teikšu, tad noteikti no citām biedrībām, kur Latvijā ir vairāk nekā 10 000, arī būs vēlme redzēt savu profilu, ja ne savu vārdu, atspoguļojamies valdības deklarācijā. Bet doma nav aizmirst, to jau pierāda arī tas, kā mēs līdz šim visu esam sadarbojušies. Ja kuras bija? Piedodiet, varbūt paņemsiet šo Es esmu Ieva Stangā, arī no Latviešu biedrības. Jūs minējāt, ka Latviešu biedrībām, lai darbs būtu efektīvs, būtu jāsadarbojas rokā ar valdību, ar valsti. Bet kā mēs zinām, valsts, šī valsts nav atjaunotā 18. Gada Latvijas valsts. Šī ir LPSR tiesība pārvaldotāja. Un sadarbojoties ar šo valstu pārvaldu, kura ir latviešu tauta mērķiecīga šos visu gadus veicinājusi, izdzinusi svešumā, kura nerada nevienu darbu vienu, bet tikai Rīko ministrijas apspriedzi par to, kā šeit tiks iepludināti imigranti un vietas nodrošināti. Medicīniskā izglītība, medicīniskā aprūpa un izglītība, bet neviens nerunā par to, kā atgriezt latviešus Latvijā, tāda reāla programma nav, jo visur Eiropā parādās šī skaita par Latvijas ekonomiku, vien no augšgalā topā esošajiem par to, cik brīnišķīgi mums te viss ir pēc Dombrovska veicu stāsta. Kā mēs zinām, visi ir totāli meli. Latviešu tauta mērķiecīgi tika iznīcināta, un jūs gribētu, lai latviešu biedrības sadarbojas ar šiem iznīcināšanas aparātiem. Tas ir viens. Otrs, varbūt latviešu biedrības, mēs varētu Rīgas vienoties protesta akcijā pret citadeles pārdošanu, kuru gatavo valdība aiz mūsu mūrām. Kā visi zina, tika glābti divi nelatvieši, kuru tautību nedrīkst nosaukt, jo par to tiesās Leonardu Inkiju 6. janvārī par to, ka viņš ir tikai nopublicējis krievžīgu kaķismu fragmentu savā biedrības Latvijas manislapā ar smagāku pantu kā bērnu izvarošanu. Tātad tautība, kuru nedrīkst pat pieminēt, bija šie divi cilvēki jāglābi iegrūtot mūsu visu tautu miljārdu lielā parādā bez mūsu ziņas. Un vēl sekojošajos parādos, kur ieliek iekšā, jau tiek iekšā skolotāju, ārstu, pensionāru nauda. Šobrīd banka tiks pārdota klusībā, slepenībā pa 10 reizes mazāku cenu. Droši vien tie pašiem kumiem, tikai jau ceram ekskanāliem. Atvainojiet, varbūt, ka varu saīsināt jūs. Jā, protams, sakies lūdzu, ar kādu valdību latviešu biedrībām sadarboties, un vai latviešu biedrībām būtu jāpapildi, šīta noziedzīgā politika.
paldies. Šeit gan būtu interpretācijas iespējas, bet es domāju, tam šoreiz mums neatliks laika ar kādu valdību sadarboties. Redziet, nu es jau pārstāvu valdību, tad es saprotu, ka man ir jāplūst. Paldies. Nekādā gadījumā. Mums ir sašķēlta tā biedrība. Lūdzu, kundze. Viņa nemaz nav. Iemācīja mums krievu valodu skolā, savulaik mācīja latviešu skolotā. Un man institūtā bija jāmācās krievu valodā. Neprasīja neviens, vai es zinu, vai nezinu. Bet šoreiz jautājums ir par to, kad medīķi, jaunie medīķi tiek sagatavot. Un medicīna tā ir misijas profesija. Nu, ja atnāk pie manas krievas runājuši, es nesaprotu, nu, kā man darīt, jo viņiem nav nekāds saprotas. Pagaidiet, lai nu kur, bet medicīnā gan šis jautājums ir atrisināts. Jau es teikšu, vismaz pirms 15 gadiem visiem ārstiem, visām māsām ir obligātas ne tikai labas, bet ļoti labas latviešu valodas zināšanas, kas vairumā gadījumā tā arī ir. Ja gadījumā tiešām jūs kādu atrodat, ar kuru jūs nevarat sarunāties latviski, tāpēc mums ir valsts valodas centrs, kas šo problēmu atrisinās momentā. Šeit nav nekādu diskusiju. Šis cilvēks otrā dienā būs ārā no darba. Ja jums ir konkrēts uzvārds, lūdzu dodiet, ja tā ir demonstratīva nerunāšana, jā, tur gan sabiedrība ir jāprotestē, bet man šiem ārzemniekiem, kas mācās angļu valodā un ienes lielu naudu gan Stradiņu, gan Latvijas universitātē, pat tiem ir jāmācās latviešu valodu, lai varētu sazināties ar pacientiem. To iemācīties latviešu valodu, tad lai viņi pērk tulku uz vietas, jo medicīna nav vienkārši. Es saprotu, jā, tas arī ļoti lielā mērā ir atkarīgs no tā, kā ārsti traktē šos humānismu princips. Ar ārstiem ir drusku sarežģītāk, jo tas tiešām ir jautājums, kur varbūt atraudēt dzīvību. Jā. Jā. Man aicinājums ir sekūk. Lūdzu, no Andru izdomāja konkrētu jautājumu un neotausēsiet. Ministras komisija, ka viņai vairs nebūs iespēja un spēka atbildēt. Tā nebūs. Apiņkums, tas nav iespējams. Tas nav iespējams, apiņkums. Tas varbūt tikai ar ļoti lielisku. Jautājums, vai iedomiem, vai auditorija ir ar mieru vēl turpināt jautājumus un atbildēt? Vēl viņai ir 10 minūtes pēc programmas. Es jau... Labi, uzklausām vēl tādu pēdējie trīs jautājumus, pēc tam individuāli klausos, jā. Nu, es nezinu, vai šajā šis kungs pirmais piedzīvāk. Godīgi sakot, es vēl kādā kūtas. Jā, es domāju, ka es mani vecināt. Cienīja ministri, es cienu jūs pirmā saruna būtu bijis Saimā, un tikko mēs bijām sēdus, 6. kongresā, mēs jautājums nav tikai par to, vai sēliem, vai mums pieci, tie reģioni vajadzīs, kā Stradiņu kungs viņš aizstāv ēst. Un ka mēs visi sēlieši esam lietuvieši dzimuši, un tam līdz ir jautājums, tomēr latvieši tauta jāsāk meklēt radurāks. Un ir arkīvā tāda matā, un tomēr mums jāpaziņo, ne tikai jānosauc kā krievi, cik ebreji, ko tikko arī tā pieminēja ar kautrīgi, ka ebreji, ko katrs darīs. Un katra tauta ir cienījusi savu, un vajadzēt šīs jautājums tiešām inventēt. Jūs par kādu runājat? Otrs jautājums. Jūs runājat par inventēt. Pasakiet, kas es esmu? Mikrofonā runājat. Kas es esmu? Runā mikrofonā. Nu, Latvijas, nu tu Latvijas. Tā jūs atbalst prasīt. Ja man māte ir poliete un tēvs ir sēliets. Tu esi latviets. Nav viss. Jūs ziniet, ka sēlība ir polies un ja tu uz unies. Tad jautājums ir, ka... Bet bez vissvarīgākais, kas bija Saimā un ko jūs man neatbildējat un visi nokautrēt,
ka mēs identitāti tagad cīnāmies par politiku. Kurš labāk karos ir Hitleram, un kurš labāk karos ir Saimā jums uzdevi. Un kad mēs vienreiz vienāksim, ka mēs vienīšam un kandidāt. Tad būs mūsu traucīga latviešu tauta. Tā, par to, kas ir identitāte vai patība, mēs varētu diskutēt līdz vakaram. Un katrs sevi izjūt atsevišķi, katrs pats var pateikt, kas viņš ir. Un tas jau ir saplūdis vienā veselumā. Nu, kas tad mēs katrs esam? Vispirms taču cilvēki, vai vispirms pareizāk sakot, nu, varam teikt tā, arī piederīgi zīdītāji klasē, ja nu tā ņemam. Tad mēs esam cilvēki, tad mēs esam eiropieši, tad mēs esam latvieši, tad mēs esam smiltenieši, tad mēs esam vīrieši, sievietes, piederam vecuma grupai, mums ir savas ģimeniskās saites, tas viss ir vienā veselumā, tā ka es nevaru pateikt, kas jūs esat. Jūs pats gan to varat pateikt. Un runājot par latviešu tautas sašķelšanu, To nedrīkst darīt tādēļ, ka tad padomāsim, tad jau Latvijā būtībā nebūs valsts nācijas, un es visu aicinu lietot šo terminu, kaut tas, diemžēl, netika iekļauts preambulā. Tad mēs sašķelsimies sēļos, kuršos, zemgaļos, latgaļos, un tad nāks krievi, poļi, lietuvieši un teiks, jūs taču esat minoritāte, tā ka šis ir ļoti bīstams risinājums. Man rādās tāds osoties kā doma, ka mēs skatījām arī darām tā, ka mēs nesam ūdens sietā. Jo, ņemot vērā to, kas notiek Ukrainā, Krīmas notikums šobrīd ir upējusies par niekiem, būtībā galvenā lieta tomēr šobrīd tā, ka mēs nesam koncentrējuši uzmanību uz to, ka Latvija ir pārpilna ar nelojālu citotiešiem un nevajadzētu kopīgi ar valdību. Latviešu biedrībā šo jautājumu pasauk tādā līmenī, kādā mēs pārnēm ar Straujums kundu Latviešu biedrībā. Par to, ka, teiksim, kādā pēc, speciāli šo jautājumu, kāpēc cilvēki, kas ir krievis pilsoni, tiek ļoti atkā noziedzinieki, netiek deportēt, tā notiek visās Eiropas Savienības lielais valstis. Tas ir viens jautājums, ko man sūdu atbildēt, neesam saņems atbildēt. Otrs jautājums, tas ir mūsu iespējas, tas ir mūsu rītdienas rītdienas. Otrs jautājums ir, vai mums ir skaidrs? Otrs jautājums ir, vai mums ir skaidrs, kas ir cilvēku tautai? Iegodiet, mēs esam novirzījušies to tēmatam, kas tur mēs iesaukām. Jā, tā ir. Iegodiet, mēs esam novirzījušies, jo jau sāka runāt par politiku, nebēc šaubām. Mēs vairs neredzam galu šīm sarunām. Tā kā paldies, vai jūs vēl gribat uzklausīt kādu jautājumu? Es tomēr vēlētos atbildēt uz šo, jo redziet. Lūdzu, esiet lūdzu uzmanīgi un esiet izturoties ar cieņu pret lektori, ministri, un paklausīsimies viņas pēdējos vārdus. Jā, es esmu politikā, un politikā es esmu apzināti tieši tādēļ, lai stiprinātu latviešu valodu un Latvijas valstiskuma apziņu. Nekaunos par to, jo kurš tad to darīs, ja mēs uzskatīsim, ka visi, kas ir politikā, strādā tikai sautīgi iemeslu dēļ, neviens nekā nesaprot, visa valdība ir slikta, nu tādā gadījumā tad lūdzu dodiet alternatīvu, es tā kā neredzu arī šajos vēlēšanas sarakstos. Un runājot par jūsu jautājumu, paradoksālā kārtā notikuma Ukrainā ir veicinājuši Latvijas citautiešu lojalitāti nevis otrādi, jo šeit viņi redz šo alternatīvu. Jā, mums ir problēma šie Krievijas pilsoņi, kur skaits mums nav zināms, jo Krievijai nav pienākuma Latvijai iesniegt sarakstu, kuriem no mūsu nepilsoņiem ir šis pilsoņu status un kuriem ir dubulta pilsonība, kas, kā zināms, ar Krieviju nav pieļaujama. Bet tieši tādēļ, ka starptautiskā situācija ir tik saspringta, mums ir jābūt ļoti apdomīgiem, konsekventiem, nevilcināt, bet arī nesteidzināt. Un tieši šie sīkie normatīvo aktu grozījumi, tieši šies procesi, par kur es jums stāstīju iepriekšējā stundas laikā, tas ir ceļš uz šo mērķi, lai mēs to sasniegtu bez liekas ažiotāžas un rezultāti būs.
rezultāti būs, un šeit nu, bez visas sabiedrības atbalsta to izdarīt nevar. To nevar izdarīt. Neviena ministrija, neviena partija, neviens politiķis. Tikai viss kopā. Un paldies jums par šiem jautājumiem. Ietam un liekas, ka mums vajag iet uz priekšu, jo laiks negaida. Vienu īsu informāciju vēlas sniegt mūsu Latvijas biedrības savienības priekšsēdētāja Veronika Ramanes kundze. Labdien, man liels prieks jūs tik kopā skaitā šodien šeit redzēt. Un es gribu pateikt to, kā no mūsu biedrības 15. Dalību organizācijā sazdojuma sākumā bija pierinistrējušās 9. Tas ir ļoti jauki, ka no Daugavpils, no Vēncpils, no daudzām citām vietām biedri ir varējuši šodien pie mums ierasties šeit tie viesmīlīgās Ziemeļlāvis. Mūsu vidū ir arī uzaicināti ciemiņi. Un es lūku šiem ciemiņiem, kad es viņus nosaukšu piecelties kājās, lai mēs redzam, kur ir tie ciemiņi. Tātad Rīgas latviešu biedrība. Thank you.